Re, viss ēters ir te! Jaunais neatkarīgais teātris Villa teātris izziņojas pirmo pirmizrādi 17. februārī. Pēc Nobelprēmijas laureātes Svetlānas Aleksejevičas stāstu motīviem rādīs izrādi Stāsts par mī. Izrādē spēlēs divi aktieri Edgars Samīds un Elīna Bojarkina, režisors Varis Piņķis. Par mājvietu Villa teātris izvēlējies Fon Stricka vilu. Mēģinājumu skatījās Ilze Strenga. Man cilvēku uz ielas krast, tas ir tavs tēvs, tas ir tavs vectēvs. Nē, tas ir mans vīrs. Izrādes stāsts par mī, galvenā vērtība ir cilvēku spēja mīlēt un būt mīlētam. Tā ir izredzētība, kopt savu mazo loku, lielāko dārgumu, uztver režisors Varis Piņķis. Viņu un radošo komandu uzrunājuši Nobelprēmijas laureātes Baltkrievu rakstnieces Svetlānas Aleksejevičas dokumentālie krievu sievietes stāsti par viņas mūža attiecībām. Visos laikos par mīlestību mēs runājam tā caur zobiem, nu tur mīlestība. Bet neskatoties uz to, nu, es uzskatu, ka tās ir cilvēka pamatvajadzības. Bez tās viņš nevar. Un, manuprāt, arī mīlestība ir ļoti izteikta arī iracionālā daba. Mēs nesaprotam, kas ar mums notiek. Cielīt viņam blakus, zem sargas. Es iesnādos. Kas ir tas, kas šos divus cilvēkus saved kopā, jo tā nav tāda iekāras mīlestība, bet tā ir tiešām kaut kāda tāda garīga, nesaprotama mīlestība. Un arī tā stāsta laikā viņa arī cīnās ar to kaut kādā ziņā, jo viņa pati īsti līdz galam nesaprot, kāpēc. Darbs ir ciešā sasaistē ar laiku, kad izrādes radošās komandas vecāki piedzīvoja Staļina laika atstātos karo padomju mantojumu. Noklusējumu un sāpīgas lietas ienāca viņa dzīvēs. Gļebs no 16 gada vecuma 12 gadus ir nosēdējis gulagā. Tu viņu sašau galvā. Tas uzsvars varbūt ir tieši uz to, ka kā lai cilvēks būdams tādos apstākļos tik drausmīgā vidē ar tik tādiem nosacījumiem var pēc tam no turienes atgriežoties saglabāt cilvēcību. Jaunais Villa teātris apzināti sev piesaka ar emocionāli nopietnu darbu. Tas ir arī pirmais lielais pārbaudījums jaunajai aktrisei Elīnai Bojarkinai. Tā ir ļoti liela atbildība. Viņa savos 20 cik gados spēlē tādu, kā saka, nopietnu inteliģentes krievu sievietes mūžu. Tas ir ļoti smags uzdevums priekš viņas. Kāpēc viņa izvēlās mīlēt tieši šo cilvēku? Jo viņa ir jauna meitene, viņa ir bērns. Un viņa pārāk daudz nedomā un nefilozofē par lietām, jo viņa tā grib, viņa arī to ņem un izdara. Stāsts par mī pirmizrādi piedzīvos 17. februārī Villa teātra mājvietā Fon Stricka villā. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.